Protams, tas ir likumsakarīgi, ka kameramūzikas festivāla noslēguma koncertā spēlē kameraorķestra Sinfoneta Rīga. Šajā programmā mūsu viesis būs jaunais čehu pianisma zvaigzne Lukaš Vondračeks. Šis pianists patiešām ir izpelnījies jau ļoti lielus starptautiskus laurus. Viņš ir kļuvis arī par Amerikas vienu no prestižākajiem pianismu konkursa Van Kleibena vārdā nosauktā pianismu konkursa laureātiem, kā arī daudz kur koncertējis jau Eiropā un ieguvis savu vārdu. Mūsu koncertā viņš izpildīs Mocarta brīnišķīgo klavieru koncertu. Izpildījuma vadītāja šajā koncertā būs zviedru mūziķis, zviedru kameraorķestra koncertmeistara Katarīna Andreasone. Šī mūziķa iezīmīga ar to, ka viņa ir savulaik iespēlējusi Pētera Vaska vijoļu koncertu Tālā gaisma, kurš pašam komponistam ir ārkārtīgi paticis. Un tātad viņa jau iepriekš ir zināma un pazīstama ar Pētera Vaska mūziku. Koncertos, kurus skatūs, nav diriģents, bet izpildījuma vadītājs ir solists, mūziķis, ir īpaša atmosfēra. Un īpaši ir tas, ka šāds formāts prasa no mūziķiem uz skatūs ārkārtīgi saliedētu ansambļu spēli un ārkārtīgu koncentrētību. Tādēļ kameramūzikas festivāla noslēgumā šķiet, ka šis koncerts īpaši iederēsies.